Tautiskie bruņči, krāsaini lakati, lidundvieļi, segas un deķīši – tas ir košums, kas apbur paverot mētrienas audēja pulciņa durvis. Lai arī sieviešu klubiņa ābeles paspārnē tas izveidots vien pirms 2 gadiem, sausts un sastrādāts ir jau tik daudz, ka pašām prieks un pamats lepoties. Ieguvums ir dubults, gan tas materiālā vērtība, ko tu iegūsti. Tautas tērpu priekš sevis sagatavot, tas ir kolosāli. To katrai sievai var novēlēt un katrai meitenei, kad uzvelc savu mugurā, tad gribās tiešām. Tas ir lepnums, ko tu iegūsti par savu darbu. Mēs aužam pirmos gadus īsti priekš sevim vai priekš saviem tuvajiem. Tad liekam iekšā vislabākos diegus, vislabāko vilnu, neizmantojot nekādu sintētiku. Gala rezultāts ir tāds, ka ļoti, ļoti grūti nopirkt būs tieši tik autentisku lakatu vai tik autentisku pledu, kā katrs pats sev rada. Ideja par aušanas pulciņu izveidi meitrienā radusies iedvesmojoties no sarkaņu amatu skolas, kas atrodas tepat Madonas novadā. Veselības dēļ bija jāpārtrauc strādāt. Un to laiku gribējās kaut kādas jaunas iemaņas iegūt. Zināk, ka ir tāda sarkaņa amatu skola. Un līdz ar to mani tur ļoti labi uzņēma. Visi nāca, bija pretīm nākoši. Toreiz tur strādāja Mailīte pašā sākumā. Un arī pārējās meitenes bija tik atsaucīgas, ka to nevarēja vienkārši pārtraukt. Tāpēc Mārītes ierosinājuma, realizējot vairākus projektus, iegādātas steles un īstenotas apmācības, līdztekus tam rodot iespēju izveidot arī šūšanas pulciņu. Darboties prieks tikai pieaugot, vien žēlesot, ka jaunatne salīdzinoši kūtra uz senās amatu prasmes apguvi. Gribētos, lai jaunas meitenes arī nāktu un mācītos aust arī, lai paliek tas pagastā, piemēram, arī, ja meitenēm paliktu tās prasmes, varbūt arī pēc tam noderētu. Bet cerēsim jau arī, kad redzēs mūsu darbus, tad arī tā interese radīsies. Varētu būt vēl vairāk gribētāji, būtu prieks, bet labi, ka jau ir atsaucība un visu laiku principā jau kaut kas notiek visās sterlītēs. Principā jau sievietes ir tās audējas, bet varētu arī nākt kāds vīrietis. Pasniedzē Iveta Bonštete, lai saprastu, vai aušana būs tavs vaļasprieks, vajag tikai pamēģināt. To var redzēt, ja apsēdies pirmo reizi, pie stellēm, ja, 3-4 dienas varbūt, varbūt mazāk. Un uzreiz es zini, vai būs audzēja vai nebūs. Jo ir vienkārši, ir bijušas mums arī tādas, viņas baidās no stellēm, baidās notrūks diegs, baidās nomīšu nepareizi, tur būs kļūda, tad nebūs audzēja. Bet, ja to neņem galvā, labi, noldu pirmo ar kļūdām, tas nekas, nākošais būs bez kļūdām, izlaboju, iemācījos, ievilku nīti, kur vajadzēja notrūka, tad arī audīs. Taču aušana prasa arī zināšanas un pacietību. Pirms sēsties pie stellēm, lai austu, ir jāaiziet cauri garākam sagatavošanās procesam, lai visu sakārtotu. 1200 diegi aiziet brunču audeklam. Villainēs vilna 800 diegi tiek ielikti stellītēs. Piesieti pa vienam diedziņam. Pagaidām pirmie darbi mums top no vilnas diegiem, no linu diegiem, no tepat Baltijā ražotiem diegiem, dzijām. Bet ir jau doma arī, kad varētu mēs aust gan no zīda diegiem, mohēras, kazas, smalkvilnas diegiem. Tad tie jau būs skaistāki, smalkāki darbi. Kad atnāca uz pirmo nodarbību, Iveta tur sāka runāt par visu kaut ko. Pilnīgi tikpat kā angļu valodu klausījos, kas man ir sveša. Bet tagad par šiem 2 gadiem jau uzdomāju. Protams, es daudz ko vēl nezinu, bet jau mācos. Kad tu vienam pakāpienam esi ticis pāri, tad gribas jau augstāku un kaut ko sarežģītāku. Pirmo lupa deķi audu, lai vispār saprastu, kā tas viss notiek. Ja kāds pāris gadus atpakaļ pateiktu, ka es ar to nodarbūšos neticētu. Tā sēdēšana un siešana, jā, tas aizņem laiku, bet tad, kad sāc aust un veidojās tas raksts, ka tu ieraugi to rūti. Tur vienkārši acis tā kārā, cik skaisti liekas, pilnīgi sirds gavilē. Jo tā ir tāda atslodze no visa. Tu nevari domāt ne par kādām problēmām, ja tu aut. Tev ir jābūt iekšā tajā darbā. Jo līdz, ko tu sāksi domāt, nevis 1, 2, 3, 4, kā tev jāmin paminas, bet ai, man tur atkal mājā tādi kreņķi, tā viss. Tev ir kļūdas, tev jājauc ārā un tev ir jābūt, tu principā atslēdzies no visām nebūšanām. Citi zīmē mandalas, mēs aužam. Sandra Zariņelvis, Cāzars, RTV.